Pirmkārt, bija ļoti interesanti dzirdēt Starka kungu stašanos. Ne tikai tādēļ, ka viņš ir augsta līmeņa amatpersona, bet arī tādēļ, ka viņš, kaut arī šeit runājot, izskanēja it kā viņš pauž tādu kopēju Eiropas vadošās finanšu institūcijas viedokli. Šo viedokli ir pietiekoši grūti īstenot, jo viņš nav populārs Eiropas Savienības dalībvalstīs. Un patiesībā ir tikai viena valsts, kur ļoti stingri un nelokām aizstāv šo viedokli, un tā ir Starkunga paša valsts Vācija. Es arī uzskatu, ka taupīšana ir galvenais, kas ir jādara, bet ir ļoti grūti atrisināt to jautājumu, kā pāriet no pārmērīgās tērēšanas uz taupīšanu. Un patiesībā viņš arī uz šo jautājumu pilnībā neatbildēja. Otrs, ko man bija interesanti dzirdēt, ir, kāda tomēr ir Latvijas attieksme pret šo, nu, šiem jaunajiem apstākļiem, kāda veidojas ar, nu, galvenajos tirgos. Es nedzirdēju sevišķi dziļu analīzi, un man bija, protams, interesanti salīdzināt ar atkal kārtējo reizi ar Igaunijas pieeju, kur, ja mēs atceramies Igaunijas ziņotāja, šo referātu ziņojumu saturu, tad tur bija ļoti daudz iekšējas analīzes. Un trešais, man bija ļoti svarīgi atkārtoti dzirdēt ļoti reti Latvijā izskanējošo viedokli, ko pauda Andris Ozols, Latvijas investīciju un attīstības aģentūras vadītājs, par to, kāda ir lielo uzņēmumu nozīme Latvijas ekonomikā. Tā kā konferences tēma bija globālās problēmas, lokālās iespējas, es domāju, ka galvenā tēma varētu būt tāda, ka ļoti svarīgi, kas notiksies pašreizajā brīdī ar globālajiem ekonomiskiem procesiem un kas notiksies Eirozonā, kas tiešā veidā ietekmēs arī Latviju, gan valsts budžeta sastādīšanas sakarā, gan arī mūsu eksporta tirgu sakarā. Tātad, kā Latvijas Bankas prezidents teica, tad mēs pašreizajā brīdī esam krustcelēs un ir ļoti svarīgi pieņemt 2012. Gada budžetu tādā apjomā, lai spētu izpildīt Maastrichtas kritērijus un pievienoties Eirozonai. Otrā lieta, es domāju, kas ir ļoti svarīga, bija ļoti aktīva diskusija par to, kāda ir Igaunijas pozitīva pieredze attiecībā par pievienošanos Eirozonai. Bija diskusija arī par to, kāda varētu būt mīnusi. Tomēr kopumā izvirzījās vairāk plusi par pievienošanos nekā mīnusi. Un arī Morten Hansen prezentācija par to, ka pēc būtības Latvijai 2014. Gads kā eiro ieviešanas gads ir pēc būtības vienīga alternatīva, kas pašreizajā brīdī ir spēkā. Un kā trešā lieta, es domāju, ka bija ļoti laba diskusija par to, kāds ir eksporta potenciāls Latvijas uzņēmējiem. Mums bija pārstāvi no Sakreta, mums bija pārstāvi no Kokrūpniecības asociācijas. Un raugoties uz Kokrūpniecības asociācijas prognozēm, es domāju, ka Latvijas eksportam ir potenciāls nākotnē.